Kulinārijas šova filmēšanai, un arī rodas ideja, kā šovā iemānīt savas kafejnīcas reklāmu. Silviju šokē Vadima izskats, Feliks un Serafima pārsteidz Mirdzu. Gunārs dusmojas par Rozes un Vandas joku, Rita pārliecina Elizabeti, ka noticis pārpratums. Kāpēc izmeklētāji mūs abus izsauc? Iepriekšējā liecībā es apstiprināju tavu alibi. Paldies tev, bet kāpēc tad? Tagad viņi grib pārliecināties vēlreiz. Tātad viņiem tomēr ir aizdomas, ka es esmu uzbrucis tai Sintijai Savlītei. Tā izskatās. Paklau, tad, kad tu viņu centies koridorī aizkavēt, jūs tiešām neviens neredzēji, neviens, ja? Par to es esmu droši. Vienīgi. Nu, kas ir? Vienīgi tā Sintija pati atcerēsies, ka satikusi mani koridorā pirms iegāja istabā. Nē, nu, ja viņa būtu atcerēsies un izstāstīs izmeklētāji, tad jau jūs abas divas saukt uz konfrontāciju. Ja. Bet izsauc jau mūs ar tevi un turklāt var tepat Leona kabinetā. Tā tad viņa grib pārliecināties par tavu alibi. Santa, lūst vai plīst, paliekam pie sava. Mēs sēdējām te trasē. Man daudz labāk patiks piedalīties šovā vienā pārī ar tevi. Tas ir daudz labāk, ka tu esi pārī ar Donatu. Kāpēc? Tas palielina manas iespējas uzvarēt. Tu uzskati, ka Zenki labāk pavāri par mani? Nav taču svargi, kurš labāk gatavs. Bet kas tad ir svarīgi? Mēs varam Donatu izslēgt. Kādā veidā? Tu kaut ko nostrādāsi un jūs izbalsos. Bet tad šis arī būs ārā no šova. Man ir jāuzvar, man. Mums jāpanāk, lai visi pārējais sanaidojas un uz tā fona mēs ar Zentu izjāsim balta zirga. Donāts ir tavas meitas vīrs. Mums jādomā, kā dabūt Eiropas naudu, vispārējais nav svarīgi. Tad tu esi gatavs iet pār līķiem. Tu gribi, brau, uz safari, vai ne? Sveika. Sveiks. Man neatnes kafiju? Piedod, es tikko kafejnīcā pats izskardumu un to aizmirsu. Ko tad tu smojies uz mani? Beidz. Nē, es uz tevi nedesmojies. Es vienkārši sev atgādinu. Vecu zēnu, atceries, tu esi precēts, puika. Tā tad dusmojies? Nē, es nestāju vecumā. Jā. Labi, ķeramies pie lietas. Teikšu godīgi, es neticu nevienam no trim. Labs salipī nevienam. Ne tam, ko stāstīja viņa draugs, ne arī mūsu cienītās Ziemeļkundes teiktajiem. Ko tu esi tik ironisks? Nu, tāpēc, ka es neticu nevienam viņas vārdu. Bet es visu pārbaudīju. Un laiki sakrīt. Un es pat nezinu, ko lai Georgam un Santai jautā. Nu, tad atļauj man. Labi. Būšu novērotāji no malas. Es mums pirmajā dienā ir labs vai Ziemelskundze? Labs Ziemelskundze. Jā. Jā, lūdzu, lūdzu. Sveicināti. Labdien. Mums sēdieties. Paldies. Nu, kāpēc jūs mani aicinājāt? Mēs vēlējāmies šo to precizēt. Precizējiet? Sibuš, ot, ko tu labāk gribi? Lai uzvara Donats vai es? Protams, ka tu. Tad kur ir problēma? Bet varbūt varētu uzvarēt godīgā ceļā. A, kāpēc vajag godīgi? Ja var pašmaukties? Iznāk apšmaukt pašam savus radinieks. Donats nav radinieks. Viņš ir ieprecējis un viņa tevs ir miljonārs. Priekš kam viņam Eiropas nauda? Tad tu apsoli, es tev palīdzēšu, tu aizvedīsi pēc šo man uz spāru. Nu, es taču tev apsolinu. Nu, klinūs. Esi to, ka vīrēju. Bet kādā veidā man panāk to, ka mūs ar Donātu izbūs? Elementāri, saģerbies kaut kā divaini, uzvēties muļķīgi un gatavo negaršīgi. Nu,
labi, gatavot negaršīgi. Es varētu pārsālīt, pārpiparot, bet ķērpšos es eleganti un uzvedīšos pieklājīgi. Man nav vēlēšanās padarīt sev par apsmieklu cilvēku acīs. Tu gribi braukt uz safari? Gribu. Tad darīsi visu, ko es teikšu. Visu. Man vēl jāapstrādā, Helena. Tā. Ziemeļkundze, sakiet, cik ilgi jūs ar Georgu Lapsu terasē uzturējāties? Tā, es nevaru precīzi pateikt uz minūti. Hronometru neieslēdzu. Un domāju, cik vairs jūs tur ieradāties, jūs atceraties? Jā, ieskatījos pulkstenī. Nu, tomēr cik ilgi? Stundu. Sakiet, un šīs stundas laikā neviens no jums terasu nepamēta? Nē. Kā bija sarunas tēm? Par ko es varu runāt ar savu vīru kopēju? Protams, ka par manu vīru veselības stāvokli. Un pie kāda viedokļa jūs nonācāt? Kāds fizioterapijas kurss viņam nepieciešams? Es nedomāju, ka mans vīrs gribētu, ka viņa veselības stāvoklis tiek apspriest visās niansēs. Nu, bet Ziemeļkungs ir jurists. Es domāju, ka viņš noteikti palīdzētu izmeklēšanai, ja runa būtu par slepkavību vai kādu citu smagu noziegumu. Tātad tomēr. Ārstnieciskā vingrošana. Un sakiet, šīs stundas laikā jūs kaut ko ēdāt, dzērāt vai sēdējāt pie tukša galva? Jā, Georgis dzēra kafiju, es tēju. Kopš esmu stāvoklēs kafiju, nedz arī man no tā slikti. Vispār tas arī nejūtos diezko labi, es labprāt ietu un atgultos. Jā, nu es domāju, ka mums vairāk jums jautājumi nav. Jā. Paldies. Paldies, kāds. Jā, paldies, varbūt jūs pavadīt līdz numuram. Nē, paldies. Paldies. Es teikšu, viss kārtībā. Tur nav domājumā. Es neko nemanī. Pēc. Lada, ты смотри, ты не переусердствуешь? Ну, я должна скинуть еще полкило. Тебе еще ничего не спадает? Передача шоу будут смотреть и мои бывшие модели. У них другие критерии. Ты должна соответствовать критериям своего мужа. Вот вам того не нужно. Ну, мне уже так уже хватает негативных эмоций. Все. Ты недовольна розыгрышем шоу? Ну, конечно, я недовольна. Это самое худшее, что могло произойти. Мы с тестем серьезно поссорились. Вообще, этот шоу будет мучением для меня. Я не могу. Я? Лозу? Лодин, садитесь. Стесса прот, юмс вел. Кад я у тебя, Мирман? Парьёс алиби. А, ну? Pēc mūsu iepriekšējās tikšanās es pēc jūsu lūguma papūlējos visu precīzi atcerēties. Kur dienu jūs interesē? Tā, kad jūs terasē sarunājāties ar Ziemeļkundzi. Aha. Pa minūtēm vai kā? Sakiet, jūs kaut ko pasūtījāt kafēnīcā? Ēdam, ceram? Ceram, kafiju. Divas kafijas, vai ne? Protams, sev un Ziemeļkundzei. Jā. Ziemeļkundze gan apgalvo, ka esmu ceru stēju. Ļoties tevs. Saprotiet, man kā atkarīgam no kofeīna ir grūti pieņemt, ka var dzert arī kaut ko citu. Tā kā? Varbūt. Saprotiet. Jā, lūdzu. Labdien. Jūs esat gatavojies? Nu, ja jau mēs gribam tuvāk iepazīties, sēdēt lūdzu. Es drīkstu piedāvāt kādu glāzi vīnu. Jā, paldies. Jā, un es gribēšu dzirdēt jūsu domas. Šis ir viens no maniem iecienītākajiem. Drīkstu uzmest tāds etiķetes? Nē, vispirms nodegustējiet. Šī viesnīca vairs nepieder man, bet vīnu pagrabā viens plauks vēl ir manējais. Smarža, ekscelenta. Nē, man patīk, ka viņš tāds piesātnēts. Debešķīgs. Nu, man bija pārliecība, ka jums patiks. Ja šovā vērtēt pasniegtos dzēriens, mēs pilnīgi noteikti uzvarētu. Nu, es domāju, ka mūsu izredzes tāpat nav nekāds mazās. Pietars Ankovs,
taču nenožēlojat, ka izlozi lika startēt mums kopā. Ko jūs? Es ļoti priecājos. Un vēl priecīgāks es būtu, ja jūs nesaukt mani par Pētersonu kungu, bet par Aivaru. Un tas nebūtu tik formāli. Tādā gadījumā arī jums man jāsaka tu. Lai notiek. Что сделала эта женщина? Защитник на какой-то час. На какой-то час, я же можно пощипнуть, что она говорит. Какой-то час, что? Es kādu laiku esmu dzīvojis Anglijā. Varbūt, ka mēs varētu pamēģināt kaut ko no viņa virtuves. Jā, ko teiksat? Nu, es viņiem ir tie slavenie pudiņi. Oh, tas būtu interesanti. Nu, bez tam ļoti populārs viņiem ir jērs. Oh, nē, jēra grūti izcili pagatavot. Bet vai tad grūtības mūs baida, ko mēs varam pamēģināt? Kāpēc ne? Tu zini, ar tevi tik viegli. Ar zenti es nevarēju vienoties ne par ko. Pat par apģērbu, ko mēs vilksim ugurā. Pat vienā raidījumā tu varētu pieskaņoties manam tērpam otrai stāvējam. Lai notiek? Jā. Labi, ka šos tiek filmēts šeit. Noteikti celsies viesnīcas reitings. Kā tu domā, ka tas ir tik zems? Nu jā, pilsētā runā. Kopš īpašnieks vairs neesi tu, bet Timmermans. Te viss ir krietni zemākā līmenī. Tātad Ziemeļa kundze dzēra teju. Nu, kā es jums jau teicu, ļoti iespējams. Bet sakiet, kā tam nozīme, ko viņa dzēra? Un par ko jūs runājat? Protams, ka par Ziemeļa kundze stāvokli. Par to, ka viņa varētu palīdzēt fizioterapiju un vēl es biju domājis nozīmēt šo to. Nu, un kādu fizioterapijas veidu jūs tagad lietosiet? Bet ir pastāv zinām profesionālā ētika. Tikai Ziemeļa kundze gan pret mums bija ļoti atklāta. Un viss izstāstīja. Galā no zemūdens masāža. Nu, tas taču nav nekas slēpjams. Protams, jā. Ja Ziemeļa kundze jums to ir izstāstījusi, tad es varu apliecināt, ka jā, zemūdens masāža. Un tieši tā. Nu, skaidrs. Paldies. Izskatās, ka vairāk jautājumu mums nav. Nav vairāk jautājumu. Paldies, labs uz kungs, kā atnācē. Paldies jums. Bet es šo laiku, redziet, būtu varējis veltīt pacientiem. Atvainojiet. Visu labu. Visu labu. Visu labu. Nu, tu redzēji? Nu, viņš nav. Un skaidrs, ka nav. Labi, pieņemsim, ka viņš nogalināja rasu. Pēc tam uzbruka man, lai iegūtu rases dienas grāmatu. Tad, nezinām iemeslu dēļ, uzbruka Sintijai. Bet mums nav pierādījumu. Un motīva nav. Man ir piedāvājums. Tagad esam pauze. Ejam dzert kafiju. Es braukšu mājās. O, dusmojies, ja? Tikai atgādinu sev, ka esi precējies. Timermaņa kungam ir daudz citu pienākumu. Viņš nevar viesnīcā veltīt tik daudz laika, kā to savu laiku darījies. Jā, viņš sev pierādījis kā ļoti labs ārsts. Jā? Jā, taču biznesa tvērienu viņam nav. Es domāju, ka viesnīca daudz vairāk iegūtu, ja to joprojām vadītu tu. Ļoti iespējams. Kāpēc tu atdāvinā viesnīcu? Nu, es uzdāvināju to ieviņai, kas man ir tā kā mazmeita. Kad viņa kļūst pilngadīga, viesnīca paries viņas īpašumā. Tad man ir tas. Jā, kāds? Lai Timermaņa kungs nepalaiž vējā jūsu tās no dāvanu. Un lai meitene savā 18 gadu jubilējā saņem plaukstošu uzņēmumu, nevis bankratējuši. Paldies. Esmu atradis citu ārstu. Nevar jums palīdzēt? Leonis, es nevaru pēkšņi visu tā pārtraukt, pirms es neesmu noskaidrojis, kas notiek. Jā, šovakar par šo lēmumu es informēšu uz sievu. Jūs meitu, ar to rēķināties. Leon, man ir vajadzīgs tikai dažas dienas. Nē. Ja mēs atmaskosim Denisu, Elim atvērsies acis, viņa atkal atgriezīsies pie jums. Bet nekad nešķirsies no Denisa, ja līdz šim nav izšķirsies. Thank you.
Ligijā vakarā, kad tu sabesījies uz Leonu, tu patiesībā runāji ar Feliksu. Jā. Paldies Dievam, ka tas ir noskaidrots. Nu, Leons bija šokā. Nē, nebija šokā. Nesapratu. Nu, Feliks viņam atstāstīja, ka es biju ienākusi. Tas nozīmē to, ka Leons zina, ka Denis tev šantažē. Nu, tā iznāk. Pēdējais. Tā īsti neticu, ka Leons varētu būt tik vienaldzīgs pret tevi un tavu tēvu. Es arī tā nebūtu nekad domājis. Labdien. Sveicināt. Pārmenis ir virtuvē? Manuprāt, viņš nokāp lejā pagrabā, bet viņam tūlīt jābūt atpakaļ. Tā veids ir izmeklēšana. Gribētu zināt, kas man uzbruka. No policijas pagaidām neviens nav zvanījis. Tāpēc, ka lieta vēl nav izbeigta. Ah, bet ir varbūt kāds aizdomās turamais? Jā, tā neiet. To es jums nedrīkstu teikt. Paldies par to pašu. Jā, un cerams, ka vienīgi es tiks atrasts. Redz, kā sanāca. Gribēja apzakt mani, bet beigās apzakt Česlau Kamarovski. Kā? Kamarovski mums tika apzakt? Jā, bet jūs neko nezināt? Nu, bet varbūt, ka ir noticis vēl kaut kāds pārpratums. Jā, Leons, vēl kaut kāds pārpratums. Tu nešķiet, ka to pārpratumu ir vienkārši tik daudz. Tas neliecina ne par kādu sapratni, ne par kādu mīlestību. Labi, tas, ka viņš ir kašķīgs, tas vēl nenozīmē, ka viņš to nemīl. Ja viņš var tā iecirsties, ka viņam ir pilnīgi vienalga, ka Denis izmanto mani tēva slimību, lai mani šantažētu, lai noturētu to laulību kopā, tad zini, ko tad, lai viņš iet pekot. Man ļoti žēl. Man arī žēl, bet ko mēs te runājam? Vispār manas problēmas salīdzināšana, visu tavu situāciju ir vienkārši. Es negribu runāt par Krisu. Un es negribu runāt par Leonu. Labi, Viss. Labi. Ja Viss. Mūsu veči ir tāda stulbiņa, lai tad viņa arī iet. Jā. Tā. Ej, ejam zet kafiju, es nezinu, ēst kūkas. Kūkas. Kūkas? Es nevaru. Man ir jāiet pie tēta. Pārējais, es to būšu nokavējis. Es viņu kādu vakar vedu pastāju kaut ko. Labi, nu tad, tad rīt. Rīt, jā. Labi, es esmu sēdējumā. Ejam pēkšu, jā. Ja jūs mīlat manu meitu, nu nevar tik gļēvi atkāpties. Pietri, es pietiekuši ilgi cīnījies par viņu. Denis ir viņai sagrozījis smadzenes, tik līdz atklāsies viņa netīrie nodomi. Viss nostāsies savās vietās. Ziniet, kādos gadījumos var sagrozīt smadzenes? Kādos? Nu, tad, ja ir kāds, kas ļauj to darīt, nu, tad jūsu mēte uzticās. Denis savu viss ir kārtībā. Tas taču nenozīmē, kā mīlu. Ak, nu, ko tad man tagad darīt patiesībā stāvēt uz pakaļkājām? Man no kā? Kāds labums no tā? Un ja Denis būs cietumā? Elis, ar viņu uzticēsies? Ļoti iespējams, tas taču jūsu meitas raksturā. Nu, ziniet, jūs pārāk labi domājat par manu meitu. Jā? Tas mēs. Tēti. Sveika. Sveiks. Varbūt piesēdiet. Gunaram tūlīt jābūt atpakaļ. Labi. Nu, un tad, kā tad ir Kamarovskis tika apsakts? Pirms vairākam dienām. Ko viņam nozad? 300 latus. Viņš tikko tos bija dabūjis avansā par šava vadīšanu. Dīvā, nu viņš neziņo par to policiju. Jā. Un kā tas notika? Tas notika tā, ka es gāju saunu. Un Česlavam saunā bija palicis slikti. Es ieraudzīju, ka viņš tur guļ pie basēna besamaņā. Un tad, kad Georgs Laps viņu dabūja pie samaņas, tad izrādījās, ka viņam no somiņas ir pazudusi pilnīgi visa viņa nauda. Tur bija Georgs Laps? Jā. Un ko viņš darīja? Lai virsū augstu ūdeni devu oši maspirtu? Nē, viņš sēdēja uz basēna malas, viņš palūdz, lai es iedod viņam slapju dvieli. Jūs taču neturat aizdomās, ka Georgs Laps būtu apzemes Česlava. Sveiks, tēti. Sveiks. Esam pieņēmis kādu lēmumu. Jā. Savas kompetences robežās esmu darījis to, kas bija iespējams, un, diemžēl, rezultāts ir tik skaidri. Tad no jums ar šantu vajadzētu meklēt citu ārstu.
Es jau kaut ko tādu arī gaidīju. Tad jau droši vien, ka jums ir kāds rezervs variants. Nē, mums vēl pagaidām nav. Es atvinos, ka es to patreiz tik novēlotu, bet ar rītdienu es vairs nevaru būt ziemeļu kukārs. Ar rītdienu? Jā. Ar rītdienu. Nu, labi. Tad aizēju lūdzu pie Denisa, viņš tā samaksās honorāru. Nē, runa nav par naudu. Vēl jau vairāk no Denisa es neņemšu naudu. Paldies. Leon, pagaidiet. Es nevienu neturu aizdomās. Es vienkārši lieku kopā faktus. Vairāk es neko nezinu. Tātad labs kungi jūs jau pazīst ilgāku laiku. Nē, samērā mēs kafejnīcā iepazināmies. Es viņu noturēju par Timermaņu kungu. Jā. Jā, tas muļķīgs pārpratums sanāca. Jā, bet labs jau nevarētu būt vainīgais. Kāpēc jūs esat tik ļoti pārliecināti par to? Tāpēc, ka viņš strādā šajā viesnīcā un tur zakt, nē. Bet vairs rūtīgs tāpēc, nu, padomāj pati. Nu, viņš zina visu, kur kas atrodas. Viņš zina visu darbinieku paradumus. Kāpēc nē? Es vismaz tā nedarītu. Sakiet, tajā dienā, kad jums uzbruka, jūs arī satikāt Lapsas kungu? Jā, tieši tajā dienā arī satiku viņu. Viņš sēdēja šeit ar Timermaņu kungu, jā, kafejnīcā, un tieši mēs arī noskaidrojām to pārpratumu. Un no kafejnīcas jūs izgājāt visi vietā? Nē, es pirms aizgāju Georgs, tad aizgāju Timermaņus un pēc tam aizgāju es. Un kad jūs devāties uz numuriņu, jūs pa ceļam kādu satikāt? Es taču neatceros, vai es satiku vai nepaļīgi satarpies. Dien. Labdien. Sveicināt. Atvainojiet. Pagaidiet, es jūs pazīstu, vai ne? Nē, jūs kļūdāties. Nē, es atceros tieši tajā dienā. Koridorā es satiku šo dāmu. Pirms tā brīža, kad man uzbruka. Es negribu situāras. Nē, es jums paskaidroju, kāpēc es atsaku. Es jums paskaidroju, kāpēc es gribu, lai jūs paliek. Ziemeļu komisārs, viss veseļoties. Lēns viens. Es gribu, lai jūs sapricaties. Es jūs nepazīstu, jūs esat sajaukusi man ar kādu citu. Ko jūs runājat? Jūs meklējat kaut kādu ielu. Es nezināju, jūs izvilkāt karti, tad jūs polūzētu aiziet vēl pie logi, jo tur ir gaišāks, jo koridorā bija tumši. Jūs neatceraties? Tāpat, man liekas, bija Ziedu iela. Jūs bijat ļoti sanervizējusies. Savādi. Man jūs apgalvojāt, ka tajā laikā bijāt terasē kopā ar Georgu Lapsu. Pat ir jāiejaucis. Tev ir jāiet uz kafejnīcu un jāpārtrauc savu darbinieku dzestīšanas. Un vispār ir jāizliedz alkoholu lietošanu darba laikā. Un tas administratos ir jāatveš. Tūlīt pat nekavējoties.